Es domāju, nu, ja man būtu jābūvē, ja es gribētu, lai man kāds būvē māju, tas viennozīmīgi būtu Lauris. Tad, kad es ierados Lantis mūžā, es ieraudzīju Lauri un viņa frizūru. Es nodomāju, vēl viens vikings. Un vērojot viņa prasmes, kā viņš kāpelē pa jumtiem, tas noteikti nozīmē to, ka kādā no iepriekšējām dzīvēm viņš ir kāpis mastos, un arī kuģošana un laivošana viņam ir ļoti tuvu sirdī. Neskatoties tas, ka viņš ir Goldbergs, bet mēs tāpēc viņu saucam pa Goldiju. Jo viņš ir zelta cilvēks. Jebkurā ziņā gan raksturā izpalīdzīgs, tas man šausmīgi patīk. Viņš ir meistarīgs, jo viņam ir talants uz principā visiem darbiem. Viņš ir uzlicis jumtu gan galvenajai mūža sēkai, gan dzīvojamai klētī un būvē meža māju. Un viņam diezgan labi sanāk. Viņš nav nekad šķirojis tur to es nedarīšu. Kaut ko nezinu, viņš pa vakaros pasēž, palasas, paskatās, iemācās un viņš dara un viņam sanāk. Viss, ko viņš dara, vairāk mazāk viņam sanāk. Lauris brīvajā laikā ir zemesargs un iet pārgājienos. Smagākais darbs, kas ir tajā zemesardzē, ir ložmetējniekam. Jo viņam ir jādara viss tas, kas pārējiem, bet viņam vēl jāstiep ir tas šausmīgs mazais ložmetējs un tās patrons, kas ir, viņam tā uzskara ir droši vien 2 reizes smagāk nekā tiem pārējiem viņa vada biedriem. Citreiz arī stāsta man, kā viņam iet pa mežiem, kā viņš slīkst purvos, piemēram, ziemā. Mēs viņu saucam par pilotu. Kad mēs braucam kādas krāces vai kas, kur neviens cits īsti negrib braukt, tur kasa galva apkārt staigā, un tad mums vienmēr, ja ir Goldijs līdzi, mēs sakam, Goldij, tu būsi pilots. Un viņš vienmēr, viņš mauc iekšā tajā krācē, viss kārtībā, Goldijs vienmēr vai peld, vai izbrauc sveiks un vesels un parāda mums līnijas, un tad mēs visi, kā saka, sekojam. Viņam patīk vienam darboties, un viņam patīk arī, kad viņam ir kāds palīgs, kurš mācās un kuru var sūtīt lietām pakaļ. Zini, kāda viņam īpašība ir? Viņš visu laiku tev prasa kaut ko. Lai gan viņš ir baigi labais meistars, mēs ejam, ko viņš visu laiku, kā daram, varbūt šitā, varbūt tā, varbūt šitā. Ko vēl viņam novēlēt, ir viņam vairāk sevi jātic. Jā, un jābūt uzstājīgākam uz tām lietām, pa kurām viņš ir pārliecināts.